Re! Viss ēters ir te! Splendid Palace ir pirmais kinoteātris, kas pēc ārkārtējās situācijas noteikto ierobežojumu atvieglošanas var durvis skatītājiem. Mēs pildam solījumus. Mēs solījām, ka šopavasar būs filmas, kuras, diemžēl, tika apturētas pandēmijas sākuma dēļ. Un tāpēc pirmais, ar ko mēs lepojamies, ir korejiešu režisoru John Ho Bona. Planetāri slavenā filma Parazīts, kur joprojām pasaulē ir otrā skatītākā filma. Mēs piedāvāsim autoru versiju, kura ir melnbalta un kura mazliet epizodēs atšķirās no krāsainās. Otra jaunā filma, ko mēs rādīsim, būs britu drāma, Miss Dumpiniece, un tā ir klasiska britu kostīmu drāma, Keiru Knightleyu un citiem izciliem britu aktieriem, arī Hollywoodā pazīstamiem. Un vēl bez tā mēs rādīsim mūsu dzīves labākie gadi, kas ir Claude Lelouch'a filma, kas ir turpinājums filmai Vīrietis un sieviete. Ceturtā filma ir Viestura Kairiša Pilsēta pie upes, filma, kurai bija ļoti laba panākuma šeit, un daudz cilvēki nepaspēja šo filmu noskatīties un ir jau nopirkuši varbūt pat biļetes. Pirms ārkārtējās situācijas izsludināšanas nopirktās biļetes ir iespējams samainīt kinoteātra kasē, bet vēl labāk to darīt, rakstot uz e-pastu splendid@riga.lv. Vēstulē jānorāda iegādātās biļetes numurs un seanses, kuru vēlētos apmeklēt. Kino mīļiem, kuri pēc ilgāka pārtraukuma beidzot varēs skatīties filmus uz lielā ekrāna, jāņem vērā, ka būs jāievēro drošības noteikumi. Pie kinoteātra ieejas mēs drošības nolūkos cilvēkiem mērīsim ķermeņa temperatūru. Zāli mēs esam nomarķējuši sēdvietas un jāsēž būs tātad atzīmētajās vietās. Tomēr, ja uz seansu ieradīsieties kopā ar ģimeni, jūs neizsēdinās un būs iespējams ieņemt līdzās esošās sēdvietas. Pirmais seanss pēc 2 mēnešu pārtraukuma jau īsā laikā izpārdots, kas liek domāt, ka skatītāja interese ir liela un par iespēju atkal skatīties kino uz lielā ekrāna būs jāpacīnās. Linda Veinberga, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.